Vien tikai dažas dienas atlikušas līdz Ziemassvētku vakaram un radot svētku noskaņu Siguldā, šīs gaidīšanas laiks jau piepildīts dažādām aktivitātēm. Pilsētas centrā, dzelzceļa stacijas laukumā, durvis vērusi ziemas koncertzāle, kurā visas nedēļas garumā ik vakaru aizrit kāds pasākums visai ģimenei. Tie, kur vēl nav bijuši un redzējuši, noteikti prāto, kur tad stacijas laukumā kāda koncertzāle. Risinājums tai visai vienkārši, lai būtu, kur patvērties no augstuma, ir uzbūvētas divas tādas kā siltumnīcas, un šajās dienās tās tad arī kalpo kā satikšanās un pasākumu vieta. Gan muzikāli un teatrāli priekšnesumi, gan radošās darbnīcas un kino vakari. Tas viss Siguldas dzelzceļa stacijas laukumā līdz pat Ziemassvētku izskaņai mudinās siguldiešus vakarus pavadīt visiem kopā. Un ne tikai Siguldas iedzīvotājus, bet arī tās viesus, jo ierodoties pilsētā ar vilcienu vai autobusu, tas ir pirmais, kas šajās dienās sagaida. Tā galvenā doma ir, mēs gribējām ļoti radīt svētku sajūtu Siguldas viesos, un varbūt tieši tāpēc arī ir tā izvēle kritus uz dzelzceļa stacijas laukumu, jo šeit sākās Siguldas dzīve, un iznākot pa durvīm, ieraugot šo te visu, ko mēs esam sastrādājuši šogad, ir, man šķiet šī sajūta ir arī panākt. Stācijas laukums par ziemas koncertzāli pārtaps jau otro gadu, un tā kā pērn siguldiešiem šī ideja iepatikusies, tad tā tiek arī turpināta. Šajā svētku gaidīšanas laikā programma piepildīta ar vairāk nekā 20 pasākumiem. Ziemas koncertzāli jau atklāja igauņu blūza duets un muzikāla lēļu izrāde bērniem kopā ar Ziemassvētku vecīti. Pasākumus papildina arī pūtēju orķestru koncerti, latviešu animācijas un kino filmu programma un citas aktivitātes. Grēzni iekārtotajā koncertzālē to visu ieskauj mākslinieces Ināras Liepas, Leļļu mākslas muzeja krājuma izstāde un Tedija Lāču privāta kolekcija. Ļoti forši ir, ka pilsētā ir sarīkots, ka var atnākt ar bērniem, īsties svētku atmosfēru, atcerēties mazliet bērnu dienas, svētku rūķi. Es tā saprotu, arī tāda diezgan bagātīga tā kultūras programma tiks piedāvāta. Nu, tā izskatās. Mēs no Rīgas pat atbraucām speciāli uz šajienu arī izlasījām. Kaut kas tāds būs un likās, ka interesanti. Un, cik es dzirdēju, tad visu nedēļu visādi pasākumi notiek. Siguldas stācijas laukumu jau ieskandinājuši arī mūziķi Igo un Tomas Kleins, bet vēl sagaidāmi arī citu pašmāju mūziķu koncerti. Svētku noskaņu radīs arī latviešu jaunais mūziķis Kris Noa, īstajā vārdā Krists Indrišonoks, kā arī programma papildinās ģitāras virtuos Mārcis Auziņš. Varbūt tas ir tas, ka Sigulda nav liela pilsēta, bet Sigulda ir ļoti mājīga, ļoti viesmīlīga. Un mums nav šo te lielo koncertzāļu. Mums koncertzāle ir te patās Cēsis, Vidzemes koncertzāle, Latvijā ir lielais Dzintars, ir Rēzeknes Gors. Nu tad ziemā Siguldā ir ne tikai sports, bet ziemā ir arī ziemas koncertzāle Siguldā. Mēs iznesām visu ārā labāko to, kas mums ir, labākos mūsu kolektīvus. Aicinām savus draugus, kuri koncertē varbūt ikdienā Siguldas pilsrupās vai kultūras centrā vai arī koncertzālē Baltais flīģels. Un, man liekas, tā ir arī siguldiešiem tāda lieliska sajūta baudīt kvalitatīvu mūziku, kvalitatīvu mākslinieku sniegumu citā vidē. Ziemas koncertzāle papildina arī ārā kafejnīca, kas šoreiz tapusi sadarbojoties ar Cēsniekiem. Un tā līdz pa 26. decembra vakaram Siguldas stacijas laukumā kopīgi tiks gan sagaidīti, gan aizvadīti šie Ziemassvētki.